Re, viss ēters ir te! Raiņa un Aspazijas mājas pagalma namiņā šobrīd atklāta mākslinieces Diānas Dimzas Dīmas personāla izstāde Ticības spektrs. Tieši karš Ukrainā mainīja izstādes ieceri, jo pateicoties garīgajiem procesiem, kur izgaismojās sabiedrībā, radās arī šīs izstādes nosaukums. Tie darbi, protams, ir tādi nedaudz huļigāniski, ja? Jo ir darbs, uz kura nekas nav attēlots, kas saucās ikona. Jā, ir darbs ar nosaukumu Veronikas Sviedrauc. Tas darbs visu laiku mainās, arī šeit viņš visu laiku mainās. Mums nebūtu ne tās brīvības, nekā mums nebūtu bez tāda ticības pamatojuma. Dažādās autoru tehnikās radītie darbi vēsta par cilvēku ticības aspektiem, arī domājot par Rainu un Aspaziju, par viņu un arī mūsu ticību un tās zaudējumu. Te ir J, R, A, I, N, IS. Un te ir as, p, a, z, i, j, a. Tie ir viņa tādi portreti savā ziņā. Bišu šūnu forma. Dzējai ir ļoti izteikta forma. Tās arī tādas šūnas, no kurām viņa sastāv. Te ir, protams, arī tie darbi bišķiņ bezkalnīgi, jo pamatā ir Dāvids zvaigzni visur. Bet šis darbs saucās Auseklis. Un tas ir Jērikas roze. Domājot par to ticības spektru, kas man ir, un jāsaka, ka es pēdējos gadus ļoti zaudēju ticību, ļoti. Šeit ir mantotie ticības tādi aspekti, ja, jo tur ir viens darbs, kas saucās Veles, ja, vai darbs, kas saucās Piens. Mēs visi esam izauguši no piena. Izstādes afišā redzama mākslinieca paceltām rokām. Šī žesta, ko mūsdienās uztveram kā padošanās zīme, izcelsme saistīta ar agrīno kristietību un Bizantijas mākslu. Tas ir žests orante. Latīņu valodā tas nozīmē lūkšana, attēlojot vienu no divmātes ikonogrāfiskajiem tipiem, kad rokas paceltas plecu vai galvas augstumā. Parasti es uz darbiem visu kaut ko rakstu, bet šoreiz negribējās neko rakstīt. Gribējās, lai tie cilvēki, kas atnāk, lai viņi mēģina ieraudzīt varbūt tajā minimumā, kas tur ir, kaut kādu savu maksimumu. Izstādē ticības spektrs ieskatījās Anete Lesīte un Krišjānis Leits no Latvijas televīzijas.